Agrā rīta stundā jauni Krievijas raķiešu uzbrukumi Ukrainai. Zaporižē raķietes trāpa jeb 7 no rīta. Tai krītot dzīvojamo māju rajonā vairāki cilvēki ievainoti, ziņoja apgabala administrācija. Vietām pārauta elektroapgāde, bojātas dzīvojamās ēkas, infrastruktūras objekti, transporta līdzekļi. Dzirdējām pirmo sprādzienu tepat mūsu blakus, un tad bija vēl 5., 6., varbūt 6. Savācāmies. Mamma aizgāja uz darbu, mēs sākām viņai zvanīt, bet viņa neatbildēja. Par laimi viss bija kārtībā. Mēs esam dzīvi, un tas ir galvenais. Bija ļoti, ļoti skaļi, ļoti baisi, viss lidoja. Man uz palodas bija pudeles, viss aizlidoja, žalūzijas aizlidoja. Bija ļoti baisi. Saskaņā ar Ukrainas varas iestāžu sniegto informāciju, Krievija uzbruka arī Harkivas, Dnipropetrovskas un Hmeļņickas apgabalam. Ukrainas gaisa spēki sākotnēji brīdināja, ka lielākā daļa no strateģiskajiem bumbvedējiem izšautos pārnoto raķešu atradās tieši Hmeļņickas apgabala gaisa telpā. Ukrainas bruņoto spēku pavēlniecība Dienvidi ziņoja, ka naktī virs Odesas apgabala izdevies notriekt 7 Shahed tipa lidrobotus, bet vēl viens drons iznīcināts virs Mikolājivas apgabala. Bet kopumā iebrucēji aizdītajā nedēļā veikuši aptuveni 125 raķešu uzbrukumus un vairāk nekā 400 gaisa triecienu pret Ukrainu. Tā atsaucoties uz Ukrainas ģenerālštābu, vēsta medijas Ukrinform. Paula Koškina, Latvijas televīzija.